pārstāvētākais piedāvājums šoreiz ir sniega vākšana, sniega nokopšana. Tātad jau zināmās sami piekabināmās sniega lāpstiņas jebkuram traktoram, tās ir sniega lāpstas uz frontālā iekrāvēja, arī ar mainām darba leņķi. Teiksim, darba platuma 2,5–3 metri, sniega pūtēji klasiskiem traktoriem gan frontāli, gan aizmugurē karināmi no igauņu ražotājas Same, gan ar kārdānu darbināmi, gan arī hidrauliski darbināmi. Nu, un, protams, mīļajam labajam avantiņam mēs varam piedāvāt arī gan sniega pūtēju, gan sniega slotu, gan sniega lāpstu. Nozāģēts koks jādabū ārā no meža, tas ir uzkaras uzliekamie baļķu satvērēji iznešanai, arī meža piekabes ar manipulatoriem. Mūsu klāstā ir somu Junkara Patruna un igauņu Sames Multiforest. Vēl viens piedāvājums frontālā iekrāvēja palēšu dakšām uzmontējams baļķu piespiedējs. Tie ir disku šķeldotāji, lai mums ziemā būtu silti, malka zāģi skaldītāji, joprojām vecā labā japa, pārbaudīt vērtība. Patīkam lauka dienas, un arī mēs lietu esam beidzot sagaidījuši, bet ir ko rādīt, un esam tādu Vizemes pusē lauka dienās. Jā, mēs esam ļoti priecīgi, ka šodien tiešām tas augšā ir padomājis par to, ka vajag arī drusku lietutiņu zemniekiem, un esam ļoti priecīgi, ka mēs esam šodien lauku dienās, kur varam demonstrēt savu tehniku, un šodien arī mēs ne tikai traktoru Belaruste saimniecībā ir vairāk traktori redzami, bet arī ir jauns agregāts no Babrujskas ceļmašu rūpnīcas, ko šodien parāda darbā. Šeit tīrumā visi varēja iepazīties, interesanti arī varēja izzināt visus tehniskos rādītājus un salīdzinoši ar pārējiem Eiropas Savienības valstības ir ražotiem tādiem pašiem agregātiem, jo ir arī rūpnīcas pārstāvis šeit uz vietas. Tātad konsultanti ir, un es domāju, viss tehnikas pārstāvs savu parku gribēs papildināt. Protams, lauka dienas jau turpināsies, un mēs vēl skatīsim arī šo tehniku citās lauka dienās. Jā, mēs piedalīsimies arī izstādē, kas būs Viļānos, un arī Viļānos būs lauku dienas, un arī demonstrēsim šo te agregātu, tā ka visus laipni aicinām uz Viļāniem, uz lauksaimniecības tehnikas reģionālo izstādi un arī uz lauku dienu demonstrējumiem. Vecie zina mūsu produkciju pārliecināti, bet jaunie pircēji tomēr praktiski to izmēģina. Un ir ļoti daudz saimniecības izmēģinātas ir ar šo bioloģiskiem preparātiem un bez. Un tās atsauksmes ir lieliskas un brīnišķīgas. Un arī jauni cilvēki redz, ka lūk, ar šādiem bioloģiskiem preparātiem mēs varam iegūt ļoti labu veselīgu ražu. Zinātnes attīstības ķēde nepārtrūkst. Jā, studējot Dānijā, es vairāk uzzināju par pasaules lauksaimniecības problēmām, kā arī to risināšanu, izmantojot mikroorganismu labās īpašības. Un salīdzinot Dāniju ar Latviju, var teikt, ka Latvijai ir ļoti lielas iespējas bioloģiskā lauksaimniecībā, kā arī tas varētu būt viens no veidiem, kā Latvija varētu sev piedāvāt pasaulē. Un bioefektā zinātniskā ziņā ir ļoti daudz iespēju. Un tieši patreiz es izstrādāju maģistra darbu, kurā es izmantoju mikroorganismu kultūru, kur plaši tiek izmantot bioefektu preparātu ražošanā. Tas ir īpaši, ja tu neesi šeit, tad to gadu es kaut kā pazaudēju. Jā, Rāmulas 19. izstāde, rudens izstāde ir sapulcējusi šodienai kuplu dalībnieku skaitu, pār pa 200 dalībnieku, kuri piedāvā ļoti plašu klāstu, ja, sākot no sēklām, dažādiem stādējumiem materiāliem, sētēm un laukiem un kopšanai, un beidzot ar visu modernāko tehniku, traktoriem, zemes apstrādes tehniku, graudu kaltēm. Mūsu latviešu cilvēki jau tam tic. Es domāju, ka mēs jau seni Rāmā pierādījuši to, ka katru gadu šeit ir ko darīt, un te jau ir ar garantiju. Un es domāju, ka arī šodien te izvēle ir katram.
Jā, tehnika ir moderna, tehnika ir mūsdienīga un piedāvājums ir, es domāju, ļoti plašs. Tā kā iespējas izvēlēties sev vēlamo ir Rāmavai, kā vienmēr, un arī šoreiz ir iespējas plašas. Šoreiz ir pirmo reizi, kad mēs piedalāmies izstādē ar pašražotu iekārtu iepakošanas tehnikas ziņā. Viss jau gaidīja šos Latvijas brīnums. Citi jau runā tikai par tramvajiem, vilcieniem un tā tālāk. Mēs to praksi tieši esam ieguvuši sakarā ar tām lietotajām mašīnām, viņas remontējot, pārbūvējot un tā tālāk. Tātad ļoti labi pārzināt, ko vajag un kā viņas arī komplektēt. Lieliski mēs to visu zinām. Mēs varam nokomplektēt jebkuru mašīnu, nav problēma. Lielu, mazu, tādu, šitādu, absolūti nav problēma. Mēs varam izdarīt visu to pašu, ko taisa lielās rietumu firmas. Tas ir multivaks un tiromāts. Viss šīs lietas jau pārzināt un arī kaut ko var ieteikt. Tādas tehniskās lietas ir vairāk tēta pusē, un es vairāk cenšos tā no malas kaut ko vizuāli pateikt. Tāda mārketinga lietas vairāk. Jā, kaut gan arī teica daudz pie tā strādā, bet ļoti daudz par tehniskām lietām atbild. Tas ir Ritvars Utkovskis. Faktiski, teiksim, ideja ir mūsu tā kā kopēja, bet, teiksim, izpildījums tas ir perfekti viņa. Tādu cilvēku, es uzskatu, kā tehniķi, šai pasaulē nav daudz. Mums ir vesela plejāde ar pasākumiem, kas mums būs nākamgad. Mums būs traktoru diena, kombainu diena, zelta lauks 2011. Mums būs pasākumi saistībā ar Nacionālo botānisko dārzu Salaspilī. Katru mēnesi viena tematiskā sestdiena. Patiesībā tie pasākumi ir ļoti, ļoti daudz. Un par visu informāciju mēs tieši šobrīd arī laižam gaisā mūsu jaunā vizuālā noformējuma portāla saimnieks.lv. Ceru, ka arī var redzēt. Un tur būs informācija, protams, tur būs visi žurnāli. Andi, esam Kaunijā, un visi skatītāji mums ir uzticējuši vienu tādu lielu uzdevumu – apskatīt Dojas Agro centru, un kā skatītāji man teica un tavu klienti, tad tu mums būsi gids apskatīt šo centru un mazliet pastāstīt, lai mēs visi esam pārliecināti par to, ko viņš šeit dara, kā darām un ko tu darīs pēc tam arī Latvijā. Esam mērojuši šo ceļu šeit uz Kaunu, lai parādītu saviem klientiem un, protams, arī, lai paši vēlreiz pārliecinātos par to, ka lietuviešu kolēģiem ir pietiekoši liela pieredze, viņi pilni profesionālisma un, protams, ir gatavi dalīties tajā visā ar mums, latviešu kolēģiem. Arī daļai, protams, no savas puses mēs arī ar viņiem padalīsimies ar savu pieredzi. Tāpēc šis ir kā lielisks piemērs šobrīd šis te Kaunas John Deere centrs. Un esam gatavi jums šo parādīt. Ko tu gribētu saviem klientiem, zemniekiem tagad ieteikt, pirms Ziemassvētkiem un visai savai komandai? Protams, ka būs arī tikšanās nākošā gadā, mēs visi vēl tiksimies, un es saprotu, ka arī būsim kopā ar mūsu raidījumu Agro 2011 jau. Mans vēlējums un mana Ziemassvētku vai jaunā gada uzruna būs ļoti īsa un lakoniska. Katram zemniekam svarīgākais rādītājs ir raža. Tad tas vēlējums arī būs ļoti īss un vienkāršs, tad ražīgu. Väderstad.